Re! Viss ēters ir te! Jau gadiem ilgi ķīmiķi visā pasaulē centušies atrast veidu, kā sintezēt augstsvērtīgus bromu saturošus ķīmiskos savienojumus un gaidījuši, kad beidzot kāds izgudros plaši pieejamu paņēmienu savienojumu ieguvēji. Tikai divam laboratorijam pasaulē ir izdevies sintezēt šo savienojuma klases pārstāvjus, pie tām izmantojot ļoti bīstamus un vidēji nedraudzīgus savienojumus kā izejvielas. Tātad šī abas laboratorijas ar visaugstāko drošības līmeni atrodas ārzemēs, Japānā un Vācijā. Rezultātā bromu saturošie savienojumi līdz šim ir bijuši pieejami ļoti šauram zinātnieku lokam un tie ir maz pētīti. Latvijas Organiskās sintēzes institūtā pēc 2 gadu darba izdevies izstrādāt jaunu metodu savienojumu iegūšanai. Mums izdevās šo iegūšanas problēmu atrisināt, aizstājot šīs bīstamas izejvielas ar vienkāršu elektrību. Ar strāvas palīdzību mēs mūsu vielas molekulām varam selektīvi pielikt vai atņemt elektronus. Tas izmaina vielas uzbūvi un tādā veidā mēs tiekam pie jauniem ķīmiskiem savienojumiem. Šo procesu sauc par elektrosintēzi. To dēvē arī par zaļo vai nākotnes ķīmiju. Starp citu, elektrosintēzes pirmsākumu meklējam tieši Latvijā vēl pagājušajā gadsimtā. 2021. Gadā ar elektrosintēzes palīdzību Latvijā izstrādāta metode, kā bromu saturošu savienojumu iegūt daudz vienkāršāk, lētāk un videi draudzīgāk. Ja var kādu reaģentu aizstāt ar elektrisko strālu, un panākt to pašu efektu. Tas, protams, palētina gan ražošanu, gan novērš atkritumu rašanos, un pie viena nav jāpielieto dažādi toksiski reaģenti. Elektrosintēze ir patiešām ļoti lēts process, jo, piemēram, 1 kilogramu vielas ražošanai nepieciešamā strāva izmaksā mazāk par eirocentu. Tagad šie savienojumi būs pieejami zinātniekiem visā pasaulē. Paredzams, ka nākotnē tiem būs ļoti plašs pielietojums gan jaunu medikamentu izstrādē, gan viedo materiālu dizainā, gan organiskajā ķīmijā. Šie bromu savienojumi viņiem piemīt tādas īpašības, kuras līdz šim nav vispār bijušas novērotas, un tas paver ļoti liels iespējas izgudrot kaut ko jaunu. Tas īstenībā, es domāju, arī ar kaut kādu 3-5 gadu perspektīvu būs arī virziens, kas attīstīsies arī ķīmiskajā rūpniecībā, es domāju, pamatā arī farmācijas rūpniecība. Organiskās sintēzes institūtā stāsta, ka ar Latvijā izstrādāto metodu industrijai būs viegli uzsākt bromu saturošu savienojumu ražošanu lielā apmērā. Šis atklājums jau tagad iegūs plašu rezonansi daudzu pasaules zinātnieku vidū. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.